Re, viss ēters ir te! Situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas nedēļas nogalē krasi sāsinājusies. Par robežas neatļautu šķērsošanu trīs dienu laikā aizturētas jau 160 personas. Tādēļ iekšlietu ministre Marija Golubeva lūgusi valdību izsludināt ārkārtējo situāciju Latvijas-Baltkrievijas pierobežā. Turpina Ģirds Virbulis. Sestdien Latvijas-Baltkrievijas robežas tūmā aizturēti 39 robežu pārkāpēji, svētdien 35, savukārt šodien līdz pēcpusdienai jau 140. Vēl kāda 7 cilvēku grupa, kuri nelikumīgi vēlējās iekļūt Latvijā no Baltkrievijas puses, pamanīti jau pirms robežas un aizraidīti atpakaļ uz Baltkrieviju. Ņemot vērā šo sāsinājumu, iekšlietu ministre Marija Golubeva aicinās valdību noteikt ārkārtējo situāciju pierobežas pašvaldībās. Situācija attieksies tieši uz tām pašvaldībām, kas atrodas pierobežā. Ar šīm pašvaldībām tad arī valsts robežsardze un arī policija sadarbosies vairāk, lai gan novērstu, gan arī aizturētu personas, kas nelegāli šķiersojušas, gan novērstu šķiersošanu savu iespēju robežās, gan arī izvietot, protams, šis aizturētas personas. Ir nepieciešams lielāks personu skaits patruļās, jo pēc būtības tā ir galvenā metode. Ja tiks izsludināta ārkārtējā situācija, mēs varēsim efektīvāk pārvaldīt esošo migrācijas krīzi. Proti, nepiemērot atsevišķos gadījumos publisku iepirkumu likuma prasības, lai nodrošinātu aizturēto personu ēdināšanu un higiēnas preču apgādi, ka arī robežsardzē nepieciešamas papildus tiesības, lai efektīvāk varētu realizēt ātro atgriešanu aizturēto personu. Šodien ārkārtējās situācijas izsludināšana pārunāta koalīciju veidojošo partiju sadarbības sanāksmē. Atbalstu iekšlietu ministras aicinājumam paudis arī ministru prezidents Krišjānis Kariņš. Tas ir nepieciešams, lai paplašinātu robežsargu pilnvaras, lai viņi varētu droši virzīt robežu pārkāpējus atpakaļ uz valsts, no kurienes tie Latvijā ir ieradušies. Ministru kabinets savu lēmumu par ārkārtējās situācijas izsludināšanu varētu pieņemt jau rīt kārtējā valdības sēdē. Pēc tam Saeima par šī lēmumu pārapstiprināšanu varētu lemt šīs nedēļas laikā. Vienlaikus rīt valdībā tiks skatīts arī iekšlietu ministrs sagatavots plāns Latvijas-Baltkrievijas robežas stiprināšanai. Plāns ir tātad viss, kas nepieciešams pastāvīga žoga izbuvei. Tad visi pagaidu pasākumi, kas ietver sevi gan pagaidu žogu daļai dažos posmos, kur tas ir nepieciešams un iespējams, gan arī iespēja robežsardzi plašāk sadarboties ar NBS un, protams, ar policiju, lai nodrošinātu gan patrulēšanu, gan arī drošības kontroli vispār ap pierobežu. Cik izmaksās pagaidu žogs un citas Golubevas plāna ieceres robežas stiprināšanai, iekšlietu ministrija pagaidām neatklāja. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas Televīzija.